mūžīgā un svētā Dieva Tēva, Dēla un svētā gara vārdā. Āmen. Uzklausam svēto rakstu vārdu no Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļas, kur tā lasām. Vakarā, kad mācekļi bīdamies, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, nāca Jēzus, stājās viņa vidū un saka viņiem: "Miers ar jums." Un to sacījis, viņš rādīja savas rokas un sānus. Āmen. Aiz katra cilvēka viņa dzīvē paliek pēdas. Pēdas tiešā un pārnestā nozīmē. Proti, katram cilvēkam ir vajadzība aiz sevis atstāt kādu liecību. Seklā un banālā veidā mēs to redzam aiz turistiem atstātās vietās, šeit bija tāds un tāds. Vai arī sienu smērējumos, kurus šodien neskapēc gudri un liberāli dēvē par grafiti. Bet daudz dziļākā un nopietnākā veidā tas ir zinātnē, kultūrā un vispār jaunradē. Kādreiz vācu filozofs Hegelis sacīja: "Būtībai ir jāparādās." Būtībai ir jāparādās. Un cilvēka būtība ir viņa gars. Un šis gars dažādos veidos apliecinās. Un visbiežāk tas ir vērtībās vai kādās darbībās. Vai ir gluži vienkārši cilvēkam parakstoties. Ja švīkājumi un grafiti un līdzīgas darbības bieži vien notiek bez kādas dziļākas apjēgsmes, tad cilvēka personisks paraksts jau ir nopietna lieta. Paraksta dokumentus, paraksta līgumus, paraksta nodomu protokolus un dažādus finansu dokumentus. Amatpersonas to veicot, ar to apliecina, ka šis dokuments nu ir autoritatīvs. Tas ir ļoti nopietns pasākums, jo tas identificē un autorizē, pēc tā ir iespējams noteikt dokumenta svarīgumu un ir iespējams pasacīt, kurš, kādēļ un bieži vien arī kad to parakstīs. Senākos laikos, kad vēlējās uzsvērt kāda dokumenta svarīgumu, mēdz vēl klāt pierakstīt latīņu frāzi "manu propriem", proti ar paša roku parakstīts. Ja vēl nopietnākos gadījumos, tad mēdz pats svinīgi iemērkt spalvaskātu savās asinīs un parakstīties ar asinīm. Šeit mēs arī stāvām tiešā un savā ziņā pārnestā nozīmē kāda paraksta priekšā. Proti, 1941. gada 26. jūnijā LPSR čekas vadītājs Simons Šustins parakstīja pavēli iznīcināt 98 Latvijas pilsoņus. Parakstot to ar sarkano, ar asins krāsu un pierakstot kā pamatojumu sociālās bīstamības dēļ visus nošaut. Kāpēc? Jautāsim, kādēļ gan to darīt, kad jūnija beigās padomju vara Latvijai jau gāja uz beigām, vācu karaspēks bruka iekšā un sarkanos vajāja gan vācieši, gan arī latviešu partizāņi. Vai nebūtu pareizāk čekistiem nodarboties ar kārtības uzturēšanu savas armijas rindās, ar spiegu ķeršanu? Izrādās nē. Izrādās, ka svarīgāk bija slepkavot civilos. Kādēļ? Lai to saprast, mums vajag visu pirms saprast komunistu varas būtību, nošķirot propagandu no patiesās izpausmes. Visur tur, kur 39. un 40. Gadā okupācijas rezultātā tika ieviesta krievu komunistu vara Austrumpolijā, Besarābijā, Bukovīnā, Baltijas valstīs, visur bija viens un tas pats – sabiedrības sovietizācija, kas bija jau gadu desmitos
atstrādāta prakse. Cilvēki tika arestēti ar, bez vai pat ar ārkārtīgi smieklīgiem pamatojumiem. Cēlies no budžiem, sastāvējis mazpulkos, gaisa trauksmes laikā uzkavējies kapsētā, signalizējis ienaidniekam, 1. maijā nav dziedājis internacionāli. Ja mēs mēģinātu notikušo saprast no normālas cilvēciskas loģikas viedokļa, mums nekas neizdosies. Jo ar ko gan jebkurš no šiem cilvēkiem, kas ir rakstīts šajā piemineklī, būtu noziedzies pret jauno varu? Patiesībā sakot, jau ne ar ko. No šāda viedokļa tas ir absurds, bet tas nav absurds no komunistiskās varas būtības viedokļa. Ja mēs raugamies uz komunismu kā plānveidīgas, pakļautās sabiedrības, kā normālas cilvēcīgas civilizācijas iznīcināšanas un mankurtizācijas viedokļa, tad notiekošais bija loģisks un saprotams. Padomie taču bija iepriekšējās sabiedrības un civilizācijas nojaukšana, iznīcināšana, pakļaušana. Nevelti komunistiskais lozungs aicināja, mēs jaunu pasauli sev celsim. Un pirms celt jauno, veco vajadzēja nojaukt un iznīcināt. Un pēdējais, ko šī Simona Šustina vadītā iestāde paveica Latvijā, bija kārtējais komunistu asins darbs, proti slaktiņš. Bet tas nebija gluži parasts veikums. Tam bija savs paraksts. Tas bija paraksts un kopsavilkums visam baigajam gadam kopumā. Kāpēc gan Simons Šustins to darīja? Kāds gars lika viņam to veikt? Atcerēsimies to, ka gars ir cilvēka iekšējā pasaule. Viņa motivācija, viņa ideāli, viņa vērtības, viss, kas liek viņam kustēties un darboties. Tā ir viņa pēdējā autoritāte. Tas ir tas vadmotīvs, kas liek viņam kaut ko darīt. Katrs atsevišķais cilvēks nevienmēr vadās pēc tā gara, kas ir viņā. Jo viņš visbiežāk ir pakļauts citām autoritātēm, jo sabiedrībā ir varas piramīda. Bet vēl bez tā, vēl virs šīs varas piramīdas ir vēl kādas citas, neredzamas varas, proti Dievs un viņa pretmets vēlns. Svētie raksti runā par cilvēku ne tikai kā par staigājošu miesu, vai par sociālu organismu. Svētie raksti runā par cilvēku kā par pārdabiskas, dievišķas, atklāsmes saņēmēju un tās izpaudēju. Gara vadība nevienmēr ir ārēji redzama, bet rezultāts tai gan ir ārēji redzams. Apostols Pēteris, tad, kad Jēzus viņam jautāja, bet ko tu par mani saka, viņam atbildēja, tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls, uz ko Kristus sacīja ne miesas un asins. Tev to sacīja priekšā, bet mans tēvs, kas ir debesīs. Otrs, pretējs gadījums, ir Jūdas, par kuri sacīts, ka gars iegāja viņā, ļaunais gars. Bet gars iegāja viņā nevis tāpēc, ka viņš pats sākotnēji, viņa pielūdza vai noslēdza ar viņu kādu slepenu ezoterisku līgumu, šis līgums bija daudz banālāks. Jūdas izrādās bija gluži vienkārši banāls zagls. Viņš piesavinājās tās iemaksas, ko saņēma mācekļi, tos ziedojumus, ko viņa saņēma, lai varētu uzturēt savu misijas darbu. Viņš gluži vienkārši iebāza savā kabatā. Ko Šustins darīja tādu, lai viņš kļūtu par šī ļaunā gara balsi un darba instrumentu? Mēs to nezinām, jo zīmīgā kārtā vispār par šo cilvēku maz kas ir zināms.
bet ir skaidrs. Lai pārkāptu pāri sevī tai sarkanajai līnijai, kas no Dieva ir nolikta, nogalināt citu cilvēku, ir jāveic, ir jāgrib veikt kaut kas baiss un šausmīgs. Simons Šustins bija padomju nāves mašīnas birokrāts. Viņš veica savu darbu, šīs komunistu varas autorizēts, un attiecīgo spriedumu tad arī parakstīja krievu komunistu vārdā ar sarkano, ar asins krāsu, izsakot to pēc būtības. Kā jau teicu, manu proprijā, ar paša roku parakstīts. Šis paraksts identificē ne tikai viņu pašu personīgi, šis paraksts identificē arī krievu komunistu varu kā slepkavniecisku, kā anticilvēcisku varu ar pašu roku parakstīt, kas ir parakstīts ar viņu upuru asini. Pavisam pretējs gadījums. Ir kungs Kristus, kurš nākdams pie mācekļiem parāda savas rokas un sānus, kas joprojām ir asiņojošs. Viņš parāda tos tādēļ, ka tas ir viņa paraksts. Viņa paraksts ir viņa brīvprātīgā, mīlestības pilnā nāve uz saviem mācekļiem, uz visu grēcīgo pasauli, lai viņu varētu atpestīt, lai pasaulē sniegtu garīgu brīvību. Un šeit mēs redzam to milzīgo atšķirību starp Kristus mīlestības varu un komunistu naida varu. Kristus var ir pašaizliedzīga mīlestība. Tā liek viņam pašam sevi upurēt, izliet savas asinas pie krusta. Un tas ir vienīgais, nepieciešamais upuris cilvēks pestīšanā. Savukārt komunistu vara apzināt sēja naidu starp cilvēkiem, prasot izdeldēt vienus, lai tā it kā nestu labumu citiem. Zinam un atceramies Ļeņina saukli grab na grabļenoja. Un citus līdzīgus sauklis, kas diemžēl nepalika bez atbalsts, bet satricināja pasauli. Un toreiz nabadzības novārdzinātos cilvēkus. Cits Iļjiča aicinājums, jo vairāk buržujas nošausim, jo labāk norādījus komunistu upuru nebeidzamības likumu. Komunistu varas nostiprināšanās nesa aizvien lielāku cilvēku pavērdzinātību un tāpēc arī aizvien lielāku upuru skaitu. Uz tā fona, protams, šis Simona Šustina nosacīts, sakot, īsais paraksts, pēdiņā sakot, tikai 98 upuri, tiešām it kā nav visai garš. Bet zīmīgi tas paraksta komunistu baigā gada, pirmo gadu Latvijā. Ārkārtīgi zīmīgi, ka komunistu vara centās panākt sabiedrības, tā teikt, pestīšanu ar citu asinību. Un viņu dižvadoņi nemaz tā arī paši nemaz nealka, paši uzupurēties un nemaz arī neizcēlās ar personisku drošsirdību. Ir zināms, ka Marks nodeva savus partijas biedrus policijai, Ļeņins ilgi slēpās Razļevā, Staļins 6 gadus bija cara slepenpolicijas ohrankas aģents un arī vēlāk, kad jau bija diktators, nodarbināja vairākus dubultniekus, lai pašam nenāktos ciest atentātā. Tas pats Dieva gars, kas lika Pēterim pazīt Jēzu kā Kristu, Dieva mīlestības iemiesojumu ir licis arī mums šodien kaut ko darīt. Proti, viņš ir ielicis mūsu sirdīs nepieciešamību izkopt šo vietu par mūsu tautas piemiņas vietu. Krust uz šīm kapa kopiņām norāda ne tikai pēdējo mūsu ticības apliecinājumu zīmi, bet tas norāda arī uz mūsu ticības saturu, proti, uz to, ka reiz taisnība augšām celsies un ka pēdējais paraksts, pēdējais vārds nav krievu komunistu,
bet debes Tēva, Kunga Kristus mīlestības vārdā, jo Viņš ir parakstījies ar savu krusta nāvi priekš visiem mums kā mīlestības parakstu. Āmen.